Piecu gadu laikā no viena kabineta bērnu slimnīcas vecāku mājā līdz 9 reģionālajiem centriem visā Latvijā. Tā izaudzis un pilnveidojies pusaudžu resursu centrs, kam šajā laikā ir izdevies palīdzēt vairāk nekā 10 000 pusaudžu un viņu vecāku. Tieši šodien bērnu un pusaudžu resursu centrs atzīmē savu 5 gadu pastāvēšanas dzimšanas dienu Tallinas ielas kvartālā Angārā, aicinot uz jauniešu mentālās veselības festivālu Don't Go Mental Fest. Uz sarunu šorīt mums pievienojasies bērnu un pusaudžu resursu centra valdes priekšsēdētāja Liena Dambiņa un centra vadītāja bērnu psihiatre Aneta Masaļska. Labrīt! Labrīt! Pirmkārt jau sveicam ar šo gadskārtu. Ja. Liels skaitlis, lai pusapaļ varētu teikt, bet nu, diezgan jau arī apaļs tas piecinieks izskatās. Kā jūs teiktu, 5 gados kāda ir sajūta par paveikto? Toši nabas varētu kaut ko nu, dilst. Vai tas ir nu, tā neiespējamā misija kļūs iespējama, vai jau no paša sākuma ticējāt, ka tas ir iespējams un varbūt vēl vairāk ir iespējams? Kaut kam mēs, protams, ticējām sākumā, un tas mērķis, kādu mēs veidojam pusaudžu resursu centru, bija pirmkārt, lai tā būtu bezmaksas palīdzība pieejama jebkuram pusaudzim Latvijā, un otrkārt, lai beidzot nebūtu tā, ka tikai kaut kas ir Rīgas bērniem, bet arī ir reģionāla šī pieejamība. Un ar šiem reģionāliem centriem es personīgi laikam esmu vislaimīgākā par šo sasniegumu. 9 reģionālie centri, tas patiešām ir daudz, un mēs arī redzam šobrīd pēc tā pieprasījuma, kāds ir reģionālajās pilsētās, un tas ir ļoti liels un ir ļoti labi, ka tagad uz vietas tuvāk bērniem, tuvāk viņu ģimenēm ir pieejama šāda veida palīdzība. Aneta, šajos 5 gados, ko jūs redzat, kas ir tās aktuālākās problēmas, un vai 5 gadu laikā tās ir mainījušās, ar ko jaunieši bērni, arī viņu vecāki vēršas centrā un meklē palīdzību? Es domāju, ka tās problēmas īsti nav mainījušās, bet tas, ko mēs būtiski redzam, kad, jo mēs atveram vairāk šos centrus, palīdzību kļūst pieejamāka, varbūt ir kaut kādi gadījumi, kas vairs nav tik ļoti ielaisti, lai mēs varētu daudz ātrāk palīdzēt viņiem. Un es pilnīgi piekrītu Lienai, ka vislielākais gandarījums tiešām ir par šiem reģionālajiem centriem, kur Latvijas tālākās daļās, no Daugavpils, Rēzekne, Liepāja, Ventspils, mums ir centri, un viņi ir ļoti labi apmeklēti, ir ļoti garas rindas, kas, protams, ir žēl priekš jauniešiem, bet kopumā mēs ļoti lepojamies un esam ļoti gandarīti par to, kas ir izdarīts. Starp citu, nevar jums kā speciālistē nepalūgt komentāru par jauniešu, par pusaudžu vardarbību. Aizvadītajās brīvdienās nu, tiešām šokējoši ir šie notikumi. Imantā valsts policija gan ziņo, ka ir noskaidrotas personas, kas aicināja pulcēties Imants ar mikrorajonā, kur šita masveida kautiņš jau bija, var teikt, ieplānots, un tur arī saķeršanās ir notikušas. Viens var teikt, ka tie ir pusaudži, kuri nevalda pār sevi un tamlīdzīgi, bet otrs tas noteikti ir arī agresija. Piedāvām vēlmi to visu vēl publicēt sociālajos tīklos. Un tas būtiskais jautājums, vai jaunieši vispār apzinās, ko viņi dara, vai viņi izprot, ko viņi dara? Nu, es domāju, ka tās ir tās problēmas, kuras mēs redzam, ko parādīja valsts kontrolas ziņojums, ka mums nav īsti pakalpojumi jauniešiem priekš uzvedības traucējumiem, un mēs neesam ieviesuši sistēmas, skolas vidē, bērndārs vidē par emocionālu audzināšanu, savstarpējo miedarbību, antibulinga programmas, tas viss nu, tā kā kavējās. Un līdz ar to mēs redzam šīs sekas. Tāpat ir skaidrs, ka lai cik arī mēs miermīlīga sabiedrība būtu, un viens otram pretīm nākoši, tāpat ir skaidrs, ka šādi gadījumi būs. Nu, un te var redzēt tādu ļoti klasisku tā kā, šo te antibulinga šo te apli, kurā ir upuris, ir varmāk, ir apkārt stāvoši, un tas, ko mēs kā sabiedrība varam darīt, mēs varam risināt šos te prevencijas jautājumus, kad lai šie malā stāvētāji ir tie, kas pasaka, ka tas nav okei, kad kādu sit, nevis filmē to, liek sociālos tīklos, bet palīdz tām, kuram dara pāri, un tas ir lielākais, ko mēs varam izdarīt. Pavisam īsi vēl gribēju jautāt, no publiski pieejamās informācijas zināms, ir 13-gadīgi jaunieši, viņi vēl nav sasnieguši 14 gadu vecumu, līdz ar ko viņi nav subjekts likuma priekšā, bet skaidrs, ka arī vecāki katra bērna dzīvē spēlē nozīmīgu lomu. Vai vecāki vienmēr apzinās, ko jūs redzat savā darbā, savu atbildību, savu ieguldījumu un to, cik svarīgi ir nu, tas, kāds bērns veidojas, kāds pēc tam ir pusaudzis, cik tas ir saistīts arī ar ģimeni un ar vecākiem un viņa attieksmi? Nu, tas viss ir ļoti sasaistīts. Pirmkārt, tās ir, mēs nevaram viennozīmīgi atbildēt vai tiem bērniem, kas bija saistīti konfliktā, kādas ir viņu vajadzības, vai tās viņu vajadzības, piemēram, pēc veselības ir apmierināts, pēc izglītības un citām lietām, vai, piemēram, šie te varmāks, vai viņiem nav problēmas ģimenēs un cits lietas, mēs nevaram viennozīmīgi no
tās informācijas, kas ir izdarīt kaut kādus ļoti skaļus secinājumus. Tur šī situācija būtu jāpēta sīkāk. Tā kā, nu, tur ir un palīdzība ir vajadzīga visiem šai situācijā. Gan tas, kas ir upuris, gan tas, kas ir varmāk, un arī abām pusēm vecākiem. Jo skaidrs, ka var jau būt, ka tu esi kā vecāks labs, tu esi mēģinājis darīt visu, ko tu varēji, bet iespējams strādā garas stundas, tu neesi bijis blakus tam bērnam, ka tas bija vajadzīgs. Un tagad ir kaut kāda šī situācija, un tur jāpalīdz visiem no tās situācijas tikt ārā un to risināt. Un kā jau es minēju, mums kā sabiedrībai kopumā ir jārisina šis jautājums un šī te tolerance pret vardarbību kā tādu. Nu, mums ir vienreiz jāpasaka, ka... Vienmēr jau piemēram 10 000 aptuveni pusaudžiem ir izdevies palīdzēt. Kā var iezīmēt to grupu, kas vēršas pēc palīdzības pusaudžu resursu centrā? Vai tie ir tādi vienkārši savas problēmas vairāk apzinājušies, apzinīgākie? No pusaudžiem vai no ir vai ļoti dažādi. Ir tiešām ļoti dažādi. Mēs apkopojām dažādas arī demogrāfiskus datus, par kuriem mēs šodien sīkāk stāstīsim, bet mēs redzam, ka aptuveni puse no pusaudžiem, ja mēs runājam par ģimeni, ir no pilnām ģimenēm, kur ir gan mamma, gan tētis. Un to mēs arī redzam mūsu ikdienā, ka ļoti bieži vecāki ir tie, kas vēršas pēc palīdzības kopā ar savu pusaudžu vai savu pusaudžu vārdā dažkārt, ja? Bet tikpat daudz ir arī paši pusaudži, kuri nāk un saka, man ir problēmas. Tātad tas nozīmē, ka viņi apzinās, ka viņiem ir kaut kādas grūtības. Un tas, kas, man liekas, arī pēdējos 5 gados caur pusaudžu resursu centru ir sasniegts, ka daudz lielāka informētība ir, ka ir okay aiziet pēc palīdzības, ja, ka tas nav tik ļoti stigmatizējoši, varbūt kā tas bija iepriekš, ka ja tas ir psihologs, psihiatrs, tātad es esmu slims, tātad man ir šausmīgi jākautrējas, ja man ir kāda problēma. Nē, tas tā nav. Tas ir normāli. Covid laikā tas kļuva laikam pavisam normāli, un ļoti daudziem bija šāda veida grūtības arī pusaudžu vecākiem, līdz ar to tas kaut kā ir, var teikt, normalizējies, ja, bet par vardarbību vēl turpinot, mēs tikko bijām arī Siguldas pusaudžu resursu centrā, un tur arī kolēģis stāstīja, viņi bija apkopojuši savus datus, ka vairāk nekā 5% pusaudžu, kas ir viņu aprūpē, bija piedzīvojuši vardarbību ģimenē. Un līdz ar to skaidrs, ka ģimenē ir milzīga nozīme. Ja? Un arī vai šis konflikts, vai tie ir citi konflikti, un arī pusaudžu resursu centrā, šis bija kaut kas, ko mēs redzējām visi, kā sabiedrība. Ja? Un es domāju, ka tas ir traumējoši ne tikai pusaudžiem viņu vecākiem, bet arī īstenībā, jebkuram sabiedrības loceklim to redzot, bet diemžēl tas nav izņēmums. Ja? Un to mēs arī redzam pusaudžu resursu centrā, ka tādas konflikta situācijas ar tik ļoti lielu agresiju, viņas vienkārši notiek. Don't go mental fest šodien. Tad šis festivāls. Kas ir tā atslēga? Vai tā ir diskusija, vai tā ir tikšanās, tā kā atvērto durvi diena savā veidā, vai tas tomēr ir medicīniskas konsultācijas visu kopā? Jā, savā veidā tā ir atvērto durvi diena. Mēs esam sabiedrībā balstīts pasākums un festivālu mēs rīkojam vietā, kur ir pusaudži. Tātad viņu sabiedrībā, ja tas ir Tallinas ielas kvartāls, būs viss kaut kas sākumā. Mēs tiešām stāstīsim, ko tad mēs esam paveikuši 5 gados, ļoti detalizēti par pusaudžu grūtībām, kādas tās Latvijā ir, ar ko mēs saskaramies, kāda veida pusaudži lūk 14 gadi ir mūsu vidējiem pusaudzim izrādās, kurš vēršas pie mums pēc palīdzības. Bet būs arī diskusija jā, ar valsts pārstāvjiem, kur viņiem savukārt būs iespēja uzdot jautājumus. Parasti ir tā, kad iet pie politiķiem vai pie ministrijām un saka, mums ir tāda problēma risiniet. Jā, šoreiz mēs piedāvājam otrādi, ka var nākt pie mums un pie dažādiem nozares izciliem profesionāļiem prasīt padomu, jā, kas ir tās lietas par pusaudžu mentālo veselību Latvijā, kas vēl nav atrisinātas, bet kur mēs visi ļoti gribam atrisināt. Bet otrajā daļā, jā, tā ir absolūta pusaudžu daļa, viņa sākas no 16:00 līdz aptuveni 8:00, kad jā, patiešām tas būs iespējams randiņš ar mentālās veselības speciālistu, tātad ik viens, kuram ir kāds jautājums, speciālistam var nākt tādā neformālā gaisotnē, atrast, identificēt pēc krekliņa, kur būs pusaudžu resursu centrs rakstīts virsū un droši iet klāt un prasīt, kas ir uz sirds. Un arī būs dažādas tādas grupu nodarbības, kur vienkārši pusaudzes arī viņi vecāki, ik viens var apskatīties, kā tad notiek mākslas terapijas nodarbība, piemēram, ja, vai kāda cita veida nodarbība, kādas mums pusaudžu resursu centrā ir. Visas dienas garumā, no 10:00 līdz 8:00 vismaz. Ar pusdienas laika pārtraukumu. No ko, lai vērtīga, tiešām vērtīga šī diena un tad par skaistiem un ražiniem nākamajiem 5 gadiem. Paldies. Paldies.